Bet svētku nedēļas prieku sabojājusi grupa vandaļu. Miniatūrajam bronzā atlietajam taktīlajam brīvības piemineklim nolaustas abas sarkarēju statujas. Kā skairo policijā, pirmā karavīra figūra nolausta aprīļa beigās, bet otrā šonedēļ. Un pieminekļa idejas autori pauž vilšanos, kāpēc pirmā gadījuma ticis pieļauts, ka arī otru figūru nolauž. Stāsta Vita Anstrate. Taktilo brīvības pieminekli, kas uzstādīts brīvības laukumā, veidoja, lai dotu iespēju neredzīgajiem sajust un saprast, kādi tēli veido mūsu vienu no varenākajiem brīvības simboliem. Tas tika izstrādāts līdz vissīkākajai niansei, taču tagad tas ir sabojāts nolaustas sarkarēju figūras. Šodien redzam, ka vietas, kur būtu jāatrodas abiem sarkarējiem, ir tūkšas par to, ka tie tereiz bijuši, liecina vien šīs te pamatnes. Turklāt tas viss noticis pašā pilsētas centrā, kur to tā vienkārši nevarēja nepamanīt. Tas ir simboliski kaut kas tāds novākt sarkarējus. Nu, tas nav vienkārši kaut kur iet garām un kaut ko nolaust vai kaut kam iesvert. Tas ir daudz vairāk. Ja? Un tādēļ, ja vispār izskatīšu šo sodāmību šiem, nu, šai mazai bandiņai, ja? Tad es domāju, ka tur nav jāņem, jāskatās tikai, cik maksā bronzas kaut kāda figūriņa, bet ir jāskatās kompleksā, kā tas ir noticis, cik mērtiecīgi, plānveidīgi. Ap brīvības pieminekli un tā teritoriju pašvaldībā izvietotas trīs video novērošanas kameras. Turklāt tur patrulē arī kārtības sargi. Aculiecinieku fotogrāfijās redzams, ka sākotnēji bija pazudusi viena sarkarēja figūra, otra pazuda vairākas dienas vēlāk. Ja policija redz jau kamerās, ka kaut kas sāk notikt un nereaģē vispār, tātad šie jaunieši jau taustīja, mēs jau varam, nekas nenotiek. Rīgas pašvaldības policija atgādina, ka piemineklis paredzēts, lai to aptaustītu un tam pieskartos. Turklāt abu sarkarēju nozušana esot divi savstarpēji nesaistīti gadījumi. Pirmais noticis aprīļa beigās un kamerās redzams, ka figūra pazudusi pēc tam, kad pie pieminekļa piegājusi māte ar diviem bērniem. Video attēli nodoti valsts policijai. Savukārt otrs gadījums noticis šonedēļ. Pirms divām dienām vakarā arī tika saņemta informācija šajā gadījumā no iedzīvotāja, ka par vairākiem jauniešiem, kuri tur iespējams kaut ko pretlikumīgu dara, un pieejot pie šī taktilā pieminekļa atveidojuma, tik konstatēts, ka ir pazudusi otra šīta figūriņa. Šoreiz ar video kameru palīdzību sekots, kur dodas jaunieši un piesaistīt arī tuvākā ekipāža, kas viņus aizturējusi uz Mērķeļa ielas. Atzīstās tagad. Šito, tā kā, tas tā lietas. Jā, šitais. Bet mēs tā kā panāsam, nu, un viņi jau bija tā kā. Jā, kur viņi ir? Nezinu. Ko nezinu? Nu, bet es nezinu, kur viņi ir. Nezinu. Tad visi brauc uz valsts policijas skatoties. Kopā 5 jaunieši, vecumā no 14 līdz 16 gadiem. Nu, tā kā jaunākajiem arī ir 14 gadi, tad visiem šī krimināla atbildības vecums ir iestājies. Un visi arī nogādāti valsts policijā turpmākajai izmeklēšanai. Pie viņiem arī bija tā figūra? Pie viņiem figūri nebija, bet viņi atzina to, kā viņi to ir darījuši. Pašlaik jaunieši esot palaisti mājās. Kas noticis ar video, kurā redzama sieviete ar bērniem, policijā neprecizē. Kāda atbildība būs jauniešiem, arī vēl nav skaidrs. Likumsargi attiecīgi saņēma šo personu paskaidrojumus, kā arī izvērtējot notikušu apstākļus, tostarp skaidrojot nodarīto materiālo zaudējumu, likumsargi lems vai nu par kriminālu procesu, vai nu par administratīvā pārkāpuma procesu uzsākšanu. No kā attiecīgi izrieties soda apmērs un atbildība. Vita Anstrate, Māris Justs, Latvijas televīzija.